Karjeras nedēļā jauniešiem ir iespēja katru dienu apgūt kādu jaunu prasmi. Ogres valsts ģimnāzijas karjeras konsultante RTV stāsta, ka ne visi jaunieši apzinās un novērtē prasmju nozīmi. Ir, kas nodefinēja tās savas prasmes un zina, ko viņš darīs, ir īpaši 9. klasē uzdot šo jautājumu, ko viņš darīs, bet ir, kas vēl neprot nodefinēt. Un tad mēs runājam, atšķiram, ja, kas tad ir, jo tikai ne ēst un gulēt ir prasme, ja, tā tomēr ir vajadzība, bet prasme ir kaut kas vairāk. Anastasija un Edijs ir ģimnāzijas 9. Klases skolnieki, kuri jau tagad zina, ka vēlas kļūt par dizaineriem. Tāpēc jaunieši padziļināti interesējas gan par profesiju, gan arī praktizē nepieciešamās iemaņas. Es vienkārši skatos kaut kādus video par to, interesējos un nu, skatos, kā tas notiek visu. Tā kā, kad ir brīvais laiks, tā kā dažreiz ir uzskicēji kaut ko tādus kā interjerus, vēl nezinu, ko tad es ir pēc zīmēju vai tādus kā dzīvniekus, arī klusotavu dažreiz pasanāk uzzīmēt. Tomēr, kā uzsver Ogres valsts ģimnāzijas karjeras konsultante, ne visi jaunieši, kā Edijs un Anastasija, zina, ar ko vēlas saistīt sava nākotne un kuru vēlētos strādāt. Kā viens no iemesliem tiek minēts lielais informācijas daudzums, ko mūsdienās jaunieši saņem. Un ir, kas zina un mērķtiecīgi virzās uz to, bet ir tomēr, kas nezina. It īpaši dzirdu tādu vārdu, man padodas viss. Un ko tad man darīt, kur man doties, ja man padodas viss? Un tad ir individuālās konsultācijās, par kurām, ar kurās mēs runājam. Jā. Mēģinam izvēlēties A plānu vai B plānu, iegūt tās pamatprasmes un mudinu domāt uz to, kad mēs dzīvojam laikmetā, kad ir mūža izglītība. Valsts izglītības attīstības aģentūrā RTV stāsta, ka ir svarīgi attīstīt ne tikai prasmes, kas noderētu konkrētai profesijai, bet tās, ko visvairāk pieprasa darba devēji. Un Pasaules ekonomikas fórums tas ir apkopojis. Konkrētās profesionālās prasmes ir tikai vienas no tām, taču svarīgākās ir analītiskā domāšana, kritiskā domāšana, fleksibilitāte, spēja visu mūžu garumā mācīties, empātija, līderības, uzņemšanās, lūk šīs te nodarbināmības vai soft skills, kā arī saka, šīs prasmes ir svarīgas, kas noderēs jebkurā profesijā, un tad jau cilvēks būs tik konkurētspējīgs, ka viņš varēs darboties ikvienā profesijā. Tāpat Valsts izglītības attīstības aģentūrā norāda, ka jaunieši izvērtē, kuras profesijas šobrīd ir aktuālākās, un īpaši liela interese ir par STEM, jeb dabas zinātņu un tehnoloģiju profesijām. Mēs konstatējam, ka tās vienas no interesējošākajām profesijām ir tieši medicīnas nozarē, un tas mums ļoti patīk. Arī IT profesijas ir ļoti, ļoti iecienītas, un jā, jaunieši ir ļoti gudri, viņiem interesē šīs lietas. Šogad karjeras nedēļa norisinās no 16. līdz 20. oktobrim. Norisināsies arī Latvijas skolēnu IT eksāmens, kurā jaunieši sacenšoties varēs pārbaudīt un pilnveidot savas zināšanas par šo jomu. Emīlija Anspaka, Kristaps Dravnieks, RTV.